Vārds tarifi, kopš zinām laika, ir lama vārds. Latvijā šovasar pilnīgi noteikti. Viss maksā tik, cik maksā. Saka tie, kas mums izraksta rēķins par kaut ko, ko esam patērējuši. Savukārt, mēs no savas puses varētu uzdot, ja viss maksā tik, cik maksā, tad jūs arī tās algas nosakat tieši tāpat. Viss maksā tik, cik mēs gribam. Tik, cik gribam, tik iedalam. Kas interesanti? Citāts no valdības deklarācijas. Tā ir valdība, kuru organizē Krišjāns Kariņš. Valdības deklarācijas punkts numur 96. Ārkārtīgi nopietnis. Veicināsim elektrifikācijas attīstību Latvijā, ieviešot speciālus vienkāršotus un ekonomiskus pārvades tīkla pieslēguma un tīkla pakalpojuma tarifa struktūras risinājums. To viņi apņēmās viss. To apņēmās apvienotais sāraks Nacionālā apvienība jaunā vienotība. To viņi apņēmās deklarācijā. Nekā no tā nav. Nekā pusgadu kaut ko stāstīja, bīdīja krēsls, kara istabas un miera apstākļa, nezinu, Lego klucīšu, taču kopumā, nu, murks kaut kāds. Kaut kāds murks. Viņi neko neizdarīja šajā sakarā. Priekš kam tad viņi rakstīja to deklarāciju? Priekš kam? Šajā sakarā Edgars Rinkevičs, kurš ir prezidents, arī viņš, nu, protams, nākot un sperot soļus šajā te atbildīgajā postenī, viņš šaka tā, cilvēki ir mazliet viņa aizraušies, un par cilvēkiem viņš šauc tos, kas regulē šīs cenas. Ja? Tātad Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija. Viņi ir aizraušies ar vienas funkcijas pildīšanu, un tas ir uzbrauciens. Proti, kā apkalpot monopolus, bet aizmirsuši par sabiedrības interesēm. Nu, protams, forši runā, mūsu prezidents, skaidra lieta. Sagaida komisijas rīcība, citādi neredz jēga, kāpēc tāda kantora būtu jāuztur, lai arī cik komisijas būtu neatkarīgas. Un ja tā sāk darīt nepieņemamas lietas, lēmums ir jāizvērtē. Ko Edgars nepateica. Edgars nepateica to, ka vispār politiķi nosaka šo dienas kārtību. Nevis šī komisija. Komisija paskatās, viņi jau vienkārši, nu, viņiem tur visi skaidrs, viņi paskatās, kas viņiem likums ko nosaka, un regulātoru pārstāv, regulātoru vadītāji, Aldo Ozola, viņi tā arī saka, likums mums uzliek par pienākumu regulātoram noteikt ekonomiski pamatotas tarifas. Viņi taču neies, ne pa labi, ne pa kreisi. Tarifiem jāsedz pamatotās izmaksas. Regulatoram nav tiesība veikt sociālo funkciju. Loģiski, politiķiem ir tiesības to visu mainīt. Bet viņi skatās uz regulatoru un saka, regulatoru, dodiet mums kaut ko lētāk. Regulators saka, nevēl nevaram iedot, nevēl nevaram noiet. Un tad, kad mazliet paspieda sadals tīklus. Kas interesanti. Sākumā viņi teica tā. Ja no tās jaudas atteiksieties, jums jāsaprot, cik mums jaudu ājāk elektrības un tamlīdzīgi, nu tad par to jāmaksā nebūs, bet ja gribēsiet atjaunot, tad būs jāmaksā. Pēc nedēļas, tad, kā viņi bija noklausījušies, ko par to domā Kāriņš, ko par to domā Rinkeviņš, ko par to domā vispār sabiedrība, pēc nedēļas viņi saka, nē, nebūs jāmaksā arī par pieslēgšanu, tad, kad atteiksieties un vēlreiz atjaunosiet šo savu jaudu, nebūs. Pagaidiet. Tad kā tad jūs to tarifu rēķinājāt, tad jums vajadzēja naudu, un tie bija aprēķini, par pieslēgumu, par jaudas maiņu. Jūs taču prasījāt naudu. Budžetā tas arī iegramatots. Un tagad jūs vienas nedēļas laikā saka, nē, viss mīļām ir laba. Šo visu dzird arī Rīgas siltuma pārstāvji. Rīgas siltums, uzņēmuma valdes priekšsēdētājs Ilvars Petersons, uzreiz nāk klajā. Šogad jau ceturto reizi esam samazinājuši tarifu. Nu, jūtat, ja? Pārējais, mums publika spēlē. Mums izdevās iegādāties kurināmo lētoku. Mēs par tautu, mēs par iedzīvotājiem. Rīgā siltums būs pa lēto. Un ko saka uzņēmēji? Mums ir viens eksperts. Un šeit Pēters Dzirkals. Viņš saka tā. Viņš starp citu vada Rīgas enerģiju. Aprēķini liecina, ka Latvenergo un Rīgas siltuma realizētās iepirkuma politikas rezultātā galvaspilsētas iedzīvotāji pagājušajā apkuru sezonā par siltumu pārmaksāja 3 miljonus eiro. Uzņēmējs rēķina. Viņš nav ierēdnis. Viņš rēķina. Un lūk, ko viņš pabeidz. Viņš pabeidz sekojuši. Lai arī Rīgas siltuma nedēļas aptuveni 20% no visu iepērkamā siltuma enerģijas apjoma ir iespēja iegādāties lētāku siltuma enerģiju. Lētāku. No neatkarīgajiem ražotājiem. Jo tāda ir. Kāpēc pirkt lētāk? Vai ne? Ja? Jo tās izvēles pirkt ievērojami dārgāko siltuma enerģiju no valstī piedrošā Latvenergo. Un kam tā lielā peļņa bija? Jā. Latvenergo.
Nav smuki. Jāsakārto. Jāsakārto šīs lietas. Jo iedzīvotāji, tauta, sabiedrība nesaprot pagaidām. Nesaprot.